Divu mēnešu laikā mācībām valsts robežsardzes koledžā pieteikušies 90 reflektantu. Par robežsargiem gan provizoriski nekļūs vismaz piektā daļa no viņiem. Kadetu atlasē iepriekšējos gados konstatēts, ka jauniešu fiziskā sagatavotība kļuvusi vājāka. Līdz ar to pieņems lēmums nedaudz pazemināt fizisko testu prasības, lai valsts nepaliktu bez jauniem robežsargiem. Un plašāk Dinī Jemeļjānova. Valsts robežsardzes gaitiņos valda klusums un miers. Šogad skolotie kadeti ir brīvdienās un gatavojas praksē. Tikmēr tiem, kas rudenī tikai vēlas sākt mācības, jāgatavojas atlasē. Tā gan vairs nav tik stingra kā agrāk. Objektīvi ņemot vērā, ka fiziskā sagatavotība ir kļūsi nedaudz vājāka, mēs esam koriģējuši normatīvus. Ja agrāk ir gadījās bija līdz 50%, šobrīd šis atbrums ir kaut kur 20-30% robežās. Nu, bet tā ir pēdējo gadu objektīvā realitāte. Pieteikšanās mācībām un attiecīgi pēcāk arī atlase notiek nevis koledžā Rēzeknē, bet teritoriālajās pārvaldēs. Lūdzā dokumentus iesnieguši 32 reflektanti. Turpat vietējā stadionā viņiem pēc divām nedēļām būs jāpierāda sava fiziskā sagatavotība. Jāprot paskriet, ja tas 100 metri skrējiens, tad puišiem tad 3 km skrējiens, sievietiem, ja es nemaldos, tad 2 km. Un tad pievilkšanas pistiņas, vājās pistiņas un arī prese. Tagad tiek uzņemti arī tie, kas skrien lēnāk un atspiesties spēj mazāk reizes. Ja kāds no normatīviem netiek atlasē sasniegts, reflektants visdrīzāk tomēr tiek uzņemts, taču trūkumi jānovērš mācību laikā. Lai gan aizvien vairāk robežsarga ikdiena praktiski nozīmē darbu pie datora, fiziskie izaicinājumi ir došanās apgaitās. Ziemas periodā tas var būt augstums, sniegs, sāls arī, ka viņam vajag meža uzturēties, ja tur veicot norikojumu, jāpildot. Tad varbūt vasarā arī tie paši odi karstums. Uz zaļo robežu gar Baltkrieviju praktikanti tiek sūtīti tikai tad, ja tam devis atļauju ģenerālis. Mums ir nākušas klāt vēl dažas papildus apmācības šādai situācijai, kad pāri robežai tiešām fiziski laužās nelegāli imigranti, un šādu darbības elementu mēs viņu atturēšanu mēs atstrādājam īstenībā kopā ar Valsts policijas koledžu. Topošajiem robežsargiem mēnesī maksā 640 eiro, topošajiem karavīriem apmēram divreiz lielāku summu Lēš koledžā. Turklāt pēdējos gados attīstās arī militārās bāzes Latgalē, tādēļ arī Nacionālajie bruņotie spēki Valsts robežsardzē reģionā sagādā konkurenci. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.